Jā, īsti taurinī un herbārijas. Nu, tā bija mode. Man interesē tā otra puse. Ļoti labs nosaukums izstādēja. Un patiesi, tieši vēsturisko miniatūro spoguļu otra puse parāda darinātāju meistarību, izdomu un krāšņumu. Te ir pirms vairākiem gadsimtiem lasītu ziedu herbāriju un taureņi, arī smalki izšuvumi, pērlītes, porcelāns, dārgakmeņi, uzzīmētas sadzīves ainiņas. Spogulīši simbolizē arī turīgas sievietes dzīves veidu. Senākie izstādē otrā pusē apskatāmie eksemplāri ir no 19. Gadsimta. Radio žurnālisti Ilona Jahimoviča kolekciju veidojas aptuveni 30 gadu. Spogulītis bija katra sumiņa, katru dienu, teatri, viesos, ejot muzejos, visur. Viņi zin visu mūsu dzīvi. Man to ļoti emocionāli tā iedversmē, jā. Man ir ļoti interesanti. Spogulīšu kolekcija papildina arī porcelāna figūras, pastkartes, žurnālu, litogrāfijas un grafikas ar dāmas un spoguļu atveidiem. Izstāde Kuldīgas novada muzejā ierīkota divās telpās. Es gribēju radīt tādu istabu, kur ir tā sievietes sajūta, ka tas ir viņas buduārs. Tā telpa ir vairāk tāda izceļot to greznumu, spožumu, metālisko un dimantus, kas ir tas tā laika status un parādīt, cik ļoti tas viss ir grezni. Izstāde papildināt arī ar vēsturiskiem faktiem, piemēram, ka stikla spoguļus izgudroja senie romieši ap 1. Gadsimtu. Un varam tikai minēt, cik naudas 16. Gadsimtā par savām spoguļu kolekcijām izdeva Francijas un Anglijas karaļi, jo tas maksāja tik pat, cik līdzīgi izmēra labāko tā laika meistaru, tādu kā Rafaels glezna. Tas spogulis ar nozīti, protams, arī spogulīši, kur bija ar izšūt rozīti, man ļoti patika tīšumi. Man ļoti patika arī spogulīts ar vēdeklīti, ko viņi stāstīja, ka dāmas izmantoja šo vēdeklīti, un tai pašā laikā, lai redzētu, kas viņai aiz muguras notiek, ja lai situāciju varētu pārvaldīt. Katra ziņā ļoti sievišķīgi, ļoti interesanti izstāde. Cik ļoti rūpīgām bija jābūt nesātājām, teiksim, paskatoties uz manu pazīstamu arī kolēgu vai ģimenes locekļu sadauzītajiem telefonu stikliem. Ja? Tāds izliegts trauslums, tas stikls ir ļoti, ļoti plāns, ka tas tika nesāts somiņā saglabāts. Jautāt, vai arī pašai kolekcionārai somiņā ir spogulītis, Ilona saka, jā. Neliels spogulītis no Tallinas muzeja, Kadriorgā, tur tāds dāmas baroka stila. Es viņu mīlu. Tas ir suvenīrs. Izstāde Kuldīgas novada muzejā apskatām līdz 26. maijam. Ieva Benefelda, Lanspēršavicu, Skrundas televīzija.